ziņas rakstīja bezgarumzīmēm, bet pateicoties šim split keyboard funkcijai, es rakstu arī ar garumzīmēm tagad ziņas. Tāpat ļoti ērta ir kjo, kas atrodas šeit labajā pusē, Welcome, un mums parādās 4 pēdējās lietotās aplikācijas un 8 mīļākās aplikācijas, kuras es atzīmēju, kuras vienmēr tur būs. Līdz ar to es jebkurā laikā ļoti ātri var piekļūt tām klāt un atvērt. Kas attiecās uz zvaniem online, ir ļoti ērta tas brīvroku režīms. Ja tajā brīdī es varu redzēt gan tos, ar kuriem es runāju, gan arī pat laikā ekrāns sadalās divās daļās, un uz otras daļas es varu vainu veikt pierakstus. Tāpat es varu rādīt viņiem prezentāciju vai savus pierakstus, ko es pati veicu. Es varu rādīt uzreiz šiem cilvēkiem, ar kuriem es runāju, un viņi uzreiz redz tiešsaistē grafikus, zīmējumus, pierakstus, principā jebko. Un, lai ikdienu padarītu pavisam vienkāršu, jūs noteikti gribēsiet izmantot S-Pen, jeb vienkāršā valodā sakot digitālo pildspalvu. Pirmkārt, turpmāk jums nav nepieciešams drukāt dokumentus, parakstīt un to skenēt atpakaļ, jo jūs to varat izdarīt uzreiz uz telefonu un paraksts būs tieši tāds pats, kā jūs parakstītu ar parastu pildspalvu uz papīra. Otrā lieta, pārskatot dokumentus, maketus, līgumus, ir ļoti vienkārši jūs tikai brauciet uz leju pa dokumentu, atzīmējiet visas vietas, kas jums patīk, nepatīk, veiciet piezīmes. Tāpat trešā lieta, ja jums ir nepieciešams veikt kādu ekrānu šāviņu, tad tā vietā, lai to veiktu pa visu ekrānu, pēc tam dotos uz galeriju, apgrieztu maliņas augšā, lejā, mainītu izmērus, jūs ar šo te pildspalvu iezīmējat precīzi to daļu, kur vēlaties veikt ekrānu šāviņu, un viss. Un tas ir saglabāts jūsu galerijā, tieši tāds, kā jūs to vēlējāties.